Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome medijam TVNet piemērojusi 8500 eiro lielu sodu. Tas piemērots par padomes ieskatā nepareizu vārda deportāciju lietojumu intervijā. Medijas pārmetumus kategoriski noraida un lēmumu plāno pārsūdzēt tiesā. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes uzmanību piesaistīja viena no TVNet krievu valodas versijas raidījumu cikla, kurš jums maksā epizode. Tajā marta beigās intervēts Saeimas deputāts Aleksejs Rosļikovs no partijas Stabilitātei. Padomes ieskatā diskusijā par iespējamajiem grozījumiem imigrācijas likumā raidījumā sniegt apzināti neprecīzi informāciju izmantojot vārdu deportācija. Pilnīgi pretējās domās pats medijs. Es neredzu pamatojumu pārmetumiem, neredzu argumentācijas jēgu un būtību nepilnu lēmumā, kas mums ir atsūtīts. Un šī iemesla dēļ mēs pēc noteikti pārsūdzēsim. Ostrovskis, reaģējot uz piemēroto sodu, izplatīja arī publisku viedokli, kurā asi kritizēja nepilpē. Tostarp galvenais redaktors pauda, ka šādi lēmumi nosaka. Turpmāk mediju pienākumos būs veidot aizliegto vārdu un personu sarakstu, kurus nedrīkstēs publicēt nepareizā kontekstā. Lēmums ir pieņemts par ļoti nopietnu likuma pārkāpumu, kurš likums uzliek medijiem par pienākumu ievērot neutralitāti un precizitāti. Mēs aicinātu visus noskatīties šo raidījumu pilnībā. Es pat nezinu, vai to var nosaukt par interviju, drīzāk tā ir tāda. Saruna ar Saeimas deputātu Rosļikovu un pašiem tad izvērtēt, kā šis vārds ir lietots. Aboliņš nešaubās, ka medijs ir pārkāpis likumu. Savukārt TVNet galvenais redaktors uzskata, ka šāda padomes rīcība grauj demokrātijas pamatus. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.